Dzestras, rīts un mākoņēns visā Latvijā, vienīgi valsts austrumu pierobežā debesis skaidrojas, temperatūra pazeminājusies līdz -2, -5 grādiem un pūš pavisam lēns austrumu dienvidu austrumu vējš. Dienas laikā mākoņu daudzums samazināsies, daudz viet parādīsies saulītes stari, bet dažviet iespējami arī pavisam neliela snikšana. Dienā temperatūra Kurzemē un Zemgalē būs ap -1, -2 grādiem, bet Vidzemē un Latgalē no -3 līdz -6 grādiem arī dienā pūtīs pavisam lēns vējš. Galvaspilsētā arī šobrīd mākoņu vēl ir daudz, temperatūra -1, -2 grādi, dienas laikā tā būtiski vairs nemainīsies, bet starp mākoņiem vēlāk uzspīdēs saulīte un nokriešņu gan Rīgā nebūs. Savukārt sestdien sals turpinās pieņemties spēkā, naktī debesis daudz viet skaidrosies, nokriešņi nav gaidāmi un gaiss sadzisīs līdz -4, -9 un dažviet valsts austrumos pat līdz -15 grādiem, savukārt dienā pārsvarā būs saulains laiks, taču joprojām vēss -2, -7 grādi un lēns austrumu vējš. Un arī svētdiena paies bez ievērojamiem nokrišņiem, daudz viet debesis būs pavisam skaidrs, vietām veidosies migla un arī sārma, un naktī temperatūra atkal no -4 līdz -10, vietām Vidzemē un varbūt arī Latgalē līdz -16 grādiem, bet dienā -2, -9 grādi.